Spītējot vējainajam drēgnajam laikam, 8. marta vakarā Jēkabpilī Kenaparkā pulcējās aptuveni 70 aktīvas sportiskas daļā dzimuma pārstāves, lai piedalītos Jēkabpils sporta centra organizētajā skrējienā. Paldies, ka tu mums esi! Pirmo reizi pilsētā notika starptautiskajai sieviešu dienai veltīts tautas sporta pasākums. Dalībnieces varēja izvēlēties, skriet vai soļot. Galvenais bija censties 30 minūšu laikā aptuveni 400 metru garo distanci veikt pēc iespējas vairāk reižu. Šāds formāts izvēlēts, lai ieskandinātu tradicionālā pusstundas skrējiena 40. Sezonas jubilejas gadu. Pasākumā piedalījās gan meitenes, gan sievietes. Dažas bija paņēmušas līdzi arī savus četrkājainos draugus. Sportojam, trenējamies, piedalāmies šādās aktivitātēs. Un kāpēc ne šodien, kāpēc ne sieviešu dienā? Laiks netraucēja? Nē. Nav jau tik traki. Ļoti patīk, vajadzētu ierīkot kā tradīcija. Īstenībā mēs pēc ziemas iesēdēšos šie ziemi. Tie, kas neslēpoties, ir mājās. Vien ir suni staigā tikai. Liels paldies Jēkabpils sporta centram. Pirmajā reizi tāds pasākums interesants. Prieks piedalīties. Vesels vienmēr. Daudzas dalībnieces bija padomājušas par sievišķīgiem aksesuāriem un interesantu apģērbu. Tā kā tās nebija sacensības, vietas netika dalītas. Pēc finiša ikviena dalībniece dāvanā saņēma tulpi un saldumu. Sandra Pēgļkalne, Kaspars Daņeļevičs, Vidusdaugavas televīzija.